Re! Viss ēters ir te! Smalki izjust un dziļi cilvēciski. Tā savu kopīgo 100. Jubileju Latvijas opernam atzīmē izcilais vijolnieks Gidons Krēmers un viņa izlolotais orķestris Krēmerata Baltika. Koncertā jubilāte 100. Gidons Krēmers 75, Krēmerata Baltika 25. Esmu ļoti, ļoti priecīgs, ka izdevās tomēr svinēt šo jubileju. Un es novēlu Krēmerata vēl ilgu, ilgu dzīvi. Un, lai aktivitāte paliek tāda pat intensīvā, ka šajos 25 gadus. Mūzikas valoda ir cilvēcisko emociju valoda, tās mēs būt dažādas un caur mūziku var atklāt ļoti daudz, gan labestīgas un pozitīvas emocijas, gan mēs būt arī dramatiskas kompozīcijas. Jubilejas koncerta pirmajā daļā skatītājs priecēja igauņu komponista Arvo Pērta, lietuviešu komponistas Ramintas Šerkšnītes un latviešu skaņreža Artūra Maskata mūzika. Tas viss kopā ir milzīgs Gidona Krēmera panākums un milzīgs viņa tāds kultūras iniciēšanas un augstās mūzikas arī iniciēšanas darbs. Viņš ir tas, kas ir tā kā Latvijas kultūras vēstnesis un šajā gadījumā arī Baltijas kultūras vēstnesis. Es radīju De Profundis, kad vēl studēju mūzikas akadēmijā. Tas bija mans pirmais skaņdarbs orķestrim, komponēts bakalaura eksāmenam. Tas atklāja jaunu cilvēku noskaņojumu, kad dzīve tiek uztvērta ļoti tieši. Sajūtas ļoti ātri mainās no cerībām līdz izmisumam. Svētku koncertu otro daļu ievadīja Igor Lobodas rekviems ciešanu mocītajai Ukrainai. Aktrises Čulpanas Hamatovas lasījumā dzirdējām Veras Poloskovas dzeju, skanēja Mikola Leontoviča un Žaka Koena zvanu korāls. Bet pirmatskaņojumu piedzīvoja Gidona Krēmera iniciēts skaņdarbu cikls Šūbert iedvesmā Cits ziemas ceļš, kas veltīts orķestra 25. Gadadienai. Man liekas, ka klausoties Krēmerata Baltika un Gidona Krēmera vienmēr ir tāda ļoti liela drošības sajūta. Pat, ja viss nebūs perfekti, tas būs ļoti labas gaumas robežās un ar ļoti lielu smalkumu, niansētību. Viņi taču ir fantastiski, viņu kopējā saspēle, viņu skaņojums, protams, viņu dzīvība, tas, cik Gidons Krēmers ir, protams, dzīves, bezgalīgi dzīves. Tik dzīvi un tik svaigi un skaisti. Es domāju, ka skaistāk nevar būt. Jo viņi dzīvo mūzikā ļoti izjust, ļoti niansēti, un manuprāt, viņiem arī vispār robeža nav mūzikā. Un jubilejas koncerts saldajā izskaņā jautri daudz laimes vēlējumu sev un klausītājiem. Aneta Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.